Emersons. Un bomba ir vārtos! Bomba ir vārtos tagad gan! 87. minūtē Ilic gūst otros vārts mačā! Un panāk 3-1, 4-2 spēļu summā! Un izskatās, ka RFS iekļūs nākamajā kārtā. Un kas priecē, ka no spēles! Un šeit jaustais atkal ir Emersons. Skatamies un baudam. Emersons apspēlē un soda laukumā iedot bumbu zonā, kur ir ļoti sarežģīti atrast šīs mazās spraugas, bet šīs dienas zvaigzne.